Mūsu panelu diskusija sauc, kur ved Eiropas strateģiskās intereses, kas nozīmē, ka mums ir jānoskaidro vispirms Eiropas strateģiskās intereses, un pēc tam jānoskaidro, kāds ir virziens un jāgādā, lai tās nebūtu pārāk atšķirīgas. Man prieks, ka man tas nav jādara vienai pašā, bet šeit ir lieliski panelu diskusijas dalībnieki. Šeit pa labi Alisa Gitona. Viņa ir starptautisko attiecības un stratēģiju ģenerāla direktore Francijas armijas aizsardzības ministrijā. Tad ar Robertu Zīli, kurš ir Eiropas parlamenta viceprezidents, bet es domāju, ka daudziem šeit klātesošajiem arī labi zināms, ņemot vērā viņa amatus iepriekš Latvijas valdībām. Tad Kolinda Grabar-Kitaroviča kādreizējā Horvātijas prezidenta un Mikāls Baranovskis, kas vada Baltijas Maršala fonda Varšavas biroju un ir mans kolēģis. Es esmu Jana Puglerīn, esmu no Vācijas, strādāju Eiropas padomē tieši par attiecībām. Es domāju, ka viens no vadošajiem jautājumiem, ievirzošajiem jautājumiem bija tāds, kāds ir draudu un risku uztvere. Un kā tas šī kara laikā šī uztvere ir konsolidējusies, un vai mēs redzam skaidru strateģisko ievirzi Eiropai. Un varbūt, ka mums ir varbūt dziļāk jāpievēršas atsevišķo valstu skatījumiem. Un es gribētu aicināt visus paneļa diskusijas dalībniekus reflektēt vai padomāt par šo jautājumu. Es, piemēram, nāku no Vācijas, un es jūtu, ka šī laika maiņas Zeitenwende vai kaut ko jūs tādu pieredzat arī savā valstī. Cik lielā mērā karš nomainīja strateģisko domāšanu Francijā, piemēram, arī šo arī izdevumus aizsardzībai un tam līdzīgi. Kā jums šķiet, vai nepieciešamas būtiskas korekcijas? Atklāties, Jāna, ka tiešām tā ir privilēģija piedalīties šādā paneļa diskusijā un konferencē. Atklāt sekot, Francijai aizsardzība ir būtiska, un tas nav nekas jauns. Mums ir atbildība arī par šo kodolu ieroču izmantošanas atturēšanu, bet tas jau arī ir tā kā akmeni iecirst, ka mēs 2% IKP novirzam aizsardzībai. Tā intensitāte jau mums jau ir tā kā genos, bet tagad, kad mēs redzam, ka karš atgriežas Eiropā, šīs ir neatgriezeniskas izmaiņas. Tie ir vēl papildus elementi. 2017. Gadā mūsu prezidents arī noteica šīs prioritātes, ka visām Eiropas valstīm vajadzētu investēt aizsardzībā un darīt vairāk, lai gādāt par drošību. Es domāju, ka šis izaicinājums ir vēl būtiskāk, gan arī dalībvalsts līmenī, protams, savā valsts līmenī, mums ir papildus uzdevumi. Mūsu ministrs ir noteicis, ka mums jāpāriet uz kara ekonomiku, proti, ka ir arī jāstrādā pie tā, lai būtu ātrāk un lētāk, varētu aprīkojumu saražot un efektīvu, lai atjauninātu to. Mēs nevaram arī darboties vieni paši un arī jāpalielina mūsu bruņoto spēku gatavību. Un tad noturība. Te mēs domājam arī par informācijas jomu, kiberjomu un tā tālāk. Un, protams, karš Ukrainā ir arī Eiropā pamodinājis pilsoņus. Viņos arī tāda lielāka izpratne, ko nozīmē NATO un cik svarīga ir šī NATO aizsardzība. Es neteiktu, ka tā ir Zeitenwende, jo aizsardzība tā ir daļa no mūsu DNS, un tā tas arī būs. Mūsu apņēmība investēt aizsardzībā nav mainījusies, bet, protams, ir jauna izaicinājumi. Vēl papildus tāds jautājums, Ali. Ir dažādas spekulācijas vai pieņēmumi izteikti īpašajā reģionā. Par to, kāda ir Francijas attieksme pret Krieviju? Var kaut kas ir mainījies vai Krievijas attieksme pret valdības attieksme pret Krieviju mainījusies tā negatīvāka? Es nedomāju, ka politiskas pārmaiņas patiesībā mums bija diezgan skaidrs redzējums par to, kā Krievija attīstās. Un patiešām centāmies
panākt, lai Krievija saprastu mūsu vēstījumu pirms pieņem kaut kādus dramatiskus lēmumus. Tāpēc arī mūsu prezidents tik lielā mērā centās pārliecināt Vladimiru Putinu, pārliecināt, lai izvairītos no kara. Bet karš, kad ir sācies, šīs pārmaiņas ir neatgriezeniskas, neviens to neapšauba. Un, protams, strateģiskā stabilitāte Eiropā vairs nevar būt tāda pati. Neraugoties uz to, kā šis karš beigsies, protams, mēs atbalstam Ukrainu, Ukrainas bruņotos spēkus un atbalstīsim tos. Un darīsim to nepārtraukti, bet acīm redzot, mums ir kaut kādā brīdī jādomā, kā mēs kā Eiropši varam līdzās pastāvēt Krievijai ilgtermiņā. Mēs nevaram atļauties to, ka mums ir tāda valsts kā Krievija, kas kļūst vienkārši par Ziemeļkoreju Eiropā, un mums ir tā vai citādi jāpastāv līdzās. Paldies! Kā Linda, jautājums jums? Es nāku no valsts, kur Krievijas, protams, šo politiku mums šī kara dēļ, nu, tā mūsu politika ir apgriezusies kājām gaisā. Labrīt, pirmkārt, es esmu kādreizējā Horvātijas prezidenta, tā kā es nerunāju to oficiāli pārstāvot. Es runāju kā Eiropiete. Nu, katrā ziņā ir bijis tāds pamošanās visiem Eiropas Savienībā. Ir, protams, dažādas valstis, mums nav vienāda geogrāfiskā situācija, nedz arī vienāda vēsture, nedz pieredze. Nedz arī mēs uztveram vienus un tos pašus draudus. Uztveri vai uztveres nianses, raugoties uz šādiem riskiem, atšķirat balstoties mūsu pieredzē. Runājot par Horvātiju, kā valsts, kas vēl nesen piedzīvoja agresīvu karu okupāciju, un daudz ko no tā, ko šobrīd pārdzīvo Ukraina, kaut gan, protams, citā līmenī, mēs tomēr atceramies kara laiku. Taču vairumā Eiropas, vai lielākā daļa Eiropas, tīpaši liberāla demokrātijām, līdz ar augstā kara beigām un tīpaši jaunajām paudzēm, tās nav pazinušas karu. Tās nepazīst nestabilitāti. Un reizēm tām varbūt ir jāatgādina par to, kādas ir pasaules demokrātijas un vērtību alternatīvas. Un šī situācija par to atgādina visiem. Un tagad paraugoties uz attiecībām ar Krieviju. Eiropiešiem, kuri dzīvoja otrpus dēls priekškaram, Krievija, varbūt lielāko tos bija, ka parādījās tikai spiegu filmās, bet tām valstīm, kuras norobežoja dzēles priekškars, tā bija realitāte, ar kuru var nācās saskarties katru dienu. Un caur šo pieredzi un caur to, ka mēs centāmies kļūt par šiem te liberālajām demokrātiskajām valstīm, kurās bija tirgus ekonomika, mēs esam daudz ko iemācījušies, uzzinājuši par Krievijas struktūrām, domāšanu, drošības struktūrām, tiem mērķiem un arī interesēm, kas atbilst tradicionālajām ietekmes sfērām. Un mums katrā ziņā nāksies par to sākt domāt no jauna. Un arī tas, kas daudziem cilvēkiem šī atturēšana, tomēr tas ir viens no tiem jēdzieniem un koncepcijām, par ko mums atkal vajadzēs domāt. Viena no lielākajām mācībām ir tā, ka mieru un drošību nevar uzskatīt par pašsaprotamu. Ja draudi nav redzami, tas nenozīmē, ka tie nepastāv. Tas nozīmē vienkārši to, ka ir cilvēki, kas ļoti smagi strādā, lai šos draudus novērstu, lai šie draudi nekļūtu par realitāti. Bet tomēr pasaule ir kļuvusi sarežģītāka, un tā vairs nekad nebūs tāda pati, kā bija pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā. Un Eiropas Savienība šobrīd patiešām Krieviju definē kā tieši ienaidnieku un draudu. Iepriekšējās attiecības ar Krieviju, nu tur bija tādas problēmas, ka daudzas valstis uz to raudzījās kā uz divpusējām attiecībām un divpusējām interesēm, bet nevis caur kopējo Eiropas politiku. Atcaucoties uz to, ko Kārls Bilds sacīja iepriekš, ir īpaši par enerģētikas politiku. Ne tikai tā nebalstījās vērtībās, tāpat nebalstījās ģeopolitiskos apsvērumos, tā bija ekonomisku interešu virzīta.
Un varbūt tagad mums jāraugās uz šīm mācībām attiecībās ar citām pasaules daļām. Domājot par to, ka šī te maigā vāra investīcija, tirzniecība un tā tālāk, šī te maigie instrumenti kļūst par tādu, nu, par arī draudu un piespiešanas instrumentiem. Un mums ir jārieaģē uz draudiem dažādās jomās. Un, protams, paraugoties nākotnē, mums nāksies daudz vairāk koordinēt mūsu politikas. Es esmu pārliecināta, ka šis ir bijis spēcīgs katalizators attiecībā uz kopējo aizsardzības un drošības politiku, bet un arī uz citām politikām Eiropas Savienībā. Un mums katrā ziņā ir jābūt spējīgiem piemērot šīs gūtās mācības jau konkrētos veidos. Mēs pēc brīža parunāsim par Eiropas Savienības līmeni. Bet par Poliju jūs plānojat tērēt 3%. Es teiktu, ka tās gan ir pārmaiņas, bet tiešām, vai jūs varētu to paskaidrot? Pirmkārt, jau brīnišķīgi atgriezties Rīgā, tik brīnišķīgā pilsētā, kaut gan nu, laika apstākļi varētu būt labāki. Tas, ko mēs ļoti bieži dzirdam Varšavā un arī Baltijas valstīs par šo te austrumu fronti, daudzi mums saka to, jums bija taisnība. Jā, jums šķiet, ka tiešām jūs tagad gūstat to apliecinājumu savai pareizībai. Jā, bet tās nebūtu nav labas ziņas. Un man patīk šis te caitavēnda apraks laiku maiņas attiecībā uz Poliju. Mēs patiesībā esam to piedzīvojuši. Kaut gan mūsu pozīcija varbūt bija citādāka nekā daudziem mūsu sabiedrotajiem. Tas, ko jūs sacījāt, ir ļoti skaidrs. Polija tagad nonāks līdz 3, pēc tam 4,2% no IKP militārās jomas modernizācija. Kāpēc? Tāpēc, ka nu, tā realitātes aptvere, ka vienīgais, kas ir starp mums un Krievu armiju, ir drosmīgie Ukraiņi. 24. februārī tas varēja pavērsties uz dažādām pusēm. Mēs esam milzīgi parādnieki mūsu Ukraiņas brāļiem un māsām, kuri uzņēma šo te uzbrukumu. Bet ja viņi nespētu tikuši ar to galā, tad mēs Polijā un arī Baltijas valstīs, mums Krievija būtu daudz, daudz tuvāk. Un man jāteic, ka mūsu robežas ar Krieviju, starp arī Baltkrieviju un Kaļiņingrādu, kas ir nu, ļoti lielā mērā pieder Krievijas militārai telpai, un tas būtu uz Ukraiņas Polijas robežas, tad mums būtu gandrīz tikpat gara robeža ar Krieviju kā Somijā. Tā kā ir šīs ļoti dziļās pārmaiņas, bet ir arī pārmaiņas Polijas sabiedrībā. Mēs strīdāmies gandrīz par visu, izņemot to, ka daudz vairāk jātērē aizsardzībai. Polijas sabiedrība bija ļoti atvērta, lai izprastu gan draudus, gan to, kas ir jādara sabiedrībai mūsu Ukrainas brāļu un māsu labā. Un, protams, mēs pie tā atgriezīsimies un daudzi kolēģi īpaši tālāk rietumos, nu varbūt vēl ne Vācija, bet pie tā es atgriezīšos. Jā, moderators ir no Vācijas šajā paneļa diskusijā. Cilvēki saka, jā, nāk ziema. Un, protams, viņiem ir bažas par enerģijas cenām. Bet es domāju, ka Polijā, un es sagaidu, ka tāpat ir arī Baltijas valstīs, mēs zinām, ka ir sliktākas lietas nekā ziema, kas var nākt no austrumiem. Un tas ir tas, ka mēs gatavojamies, jo tā nav īstermiņa problēma. Tātad jūs domājat, ka jūs varētu būt nākamie. Zīles kungs, jūs kā Eiropas parlamenta vicepriekšsēdētājs, jūs tikko dzirdējāt, ka drošības un aizsardzības jautājumi ir atgriezušies dienas kārtībā. Krievija ir identificēta kā ienaidnieks Eiropas Savienība, vai Baranovska kungs jau minēja, ka Polijas un Vācijas perspektīvas var atšķirties, bet kā tas ir, raugoties no Briseles, vai ir mainījies, vai ir būtiski mainījies noskaņojumies Briselē kopš kara sākuma?
Arī man ir liels gods šeit būt un arī Eiropas parlamenta priekšsēdētāja ieradīsies Latvijā nākošu nedēļu, bet šodien es esmu tas, kam ir jāpārstāv Eiropas parlaments šeit, un šī ir mana valsts, un sākšu ar Eiropas aspektu. Jā, kas noticis pēc 24. februāra, tad viņa bija vēl pirmajām līderēm, kas devās uz Kijevu ļoti bīstamā laikā, un arī Zelenska kungs ir ļoti daudz ticies ar Eiropas parlamentu, un visas rezolūcijas no parlamenta, arī kandidāts valsts statusa piešķiršana Ukrainai, tas ir ļoti svarīgs solis, ļoti svarīga parlamenta nostāja, un es pozitīvi raugos uz to, kā reaģēja parlaments, bet būsim godīgi, protams, ir arī politiskās un geogrāfiskās atšķirības Eiropas parlamentā, un Baltijas valstis un Polija un citas Austrum Eiropas valstis, mēs domājam mazliet citādāk. Mēs Baltijā un Polijā zinām, kas ko var sagaidīt no Krievijas, un es biju pārsteigts, ka daudz no līderiem teica, mēs neiedomājamies, ka karš varētu sākties, lai gan ANO bija izteicis tādus brīdinājumus, bet Latvijā mēs atceramies situāciju, kā mēs jutāmies 24. Februāra rītā, un es bieži saviem kolēģiem saku, ka 24. Februārī pandēmija apstājās, tā vairs netika uzskatīta par problēmu. Problēma kļuva reāli militārie draudi, un mēs ļoti labi saprotam, ka mums ir robeža gan ar Baltkrieviju, gan Krieviju. Un tas ir tiešām ļoti svarīgi. Un kas vēl atšķiras, kā to ir gatava uztvert sabiedrība dažādās valstīs? Es zinu, ka esmu dzirdējis no kolēģiem rietumu valstīs, ka politiski ir ļoti grūti panākt šo līdzsvaru un saprast, cik daudz ciešanu ir gatavs uzņemties sabiedrība, bet es domāju, ka Baltijā un citās centrālās austrum valstīs cilvēki ir gatavi uzņemties vairāk citu ciešanu, bet būt drošībā. Bīstamāk ir militārās vai konvencionālā kara vai citi militārie draudi no Krievijas. Mēs šeit saprotam, ka nav tikai konvencionālie draudi, var būt arī cita veida draudi. Paldies. Eiropas Savienības līmenī ir bijusi runa par Eiropas Savienības ģeopolitisko pamošanos. Varam domāt par Eiropas miera misiju. Proti ļaut valstīm pirkt ieročus, izmantojot Eiropas naudu, un no Briseles puses tā ir bijusi tāda revolucionāra ideja. Dažādās sankciju pakotnes, arī iespēju došana vairāk kā 7 miljoniem ukraiņu ierasties un meklēt patvērumu Eiropā. Tas viss ir lieliski. No otras puses, ja to salīdzinām ar to, ko ir darījusies ASV, tad ASV darījušies daudz vairāk, ir izdarījušas daudz vairāk nekā visas Eiropas Savienības valsts kopā un Eiropas institūcijas kopā. Un mana sajūta ir tāda, ka Baidena administrācija ir padarījusi lielisku darbu un arī apvienojusi eiropiešus. Ja raugāmies uz to, ko ir darījusi Eiropa, kas ir iespaidīgi, tad mans pirmais jautājums būtu, vai tas ir pietiekami, vai mēs tiešām darām un darīsim pietiekami, vai varētu darīt vairāk. Un otrs jautājums, ja salīdzinām ar to, ko dara ASV, ja skatāmies uz
NATO atzimšanu, uz ASV atzimšanu. Tātad jums nebūs tas jāskaidro. Bet pamatā, vai mēs darām pietiekami un vai kā tiek sadalīts sloks starp ASV un Eiropas Savienību, vai šis sadalījums ir piemērots? Kalinda, došu vārdu pirmajai jums. Vai jūs domājat, vai mēs darām pietiekami Ukrainas kontekstā vai aizsardzības kontekstā kopumā? Protams, Eiropas Savienības reakcijas ātrums uz šo atklāto iebrukumu Ukrainā 24. Februārī, tas bija pārsteidzoši ātri, kā viss notika. Un es uzskatu, ka mēs turpināsim strādāt kopā, mums ir jāsaglabā solidaritāte, sankcijas darbojas un ietekme tiks redzēta. Un mēs atņemam Krievu kara mašīnai iespēju atjaunoties, iegādāties ieročus ārvalstīs. Tas viss ir ļoti samazinājies, ir tikai 4 valstis, kas vēl pārdod viņiem ieročus. Otkārt, runājot par Eiropas aizsardzību, kādas ir iebrukuma sekas, tas ir bijis spēcīgs katalizators, ir izveidojies vienots mērķis. Un arī gaidas Eiropas Savienībā un Savienotajās valstīs vairs nav tik atšķirīgas attiecībā uz transatlantisko aliansi. No iepriekšējās pieredzes eiropieši ir mācījušies, ka Savienotās valstis nevienmēr ir vienisprāts ar Eiropas Savienību automātiski visos jautājumos. Tātad mēģinājumi panākt patstāvīgas iespējas, arī tas ir strateģiskās autonomijas kontaktā jāskata, Eiropas suverenitātes kontaktā jāskata. Arī tas ir bijis virzītājs spēks Eiropas Savienībā. Okeāna par okeānu tika būvēts vēl viens tilts, tagad visas mūsu valsts vai vairāk kā 2% IKP velta aizstāvībai tika minēti 3% Polijā, tātad visi investē aizsardzībā. Bet jārunā ir arī par spēju asimetriju, kā mēs investējam un kur mēs investējam. Sadarbības mehānismi starp Eiropas Savienību un Savienotajām valstīm un NATO ir jāinvestē tajās jomās, kas ir strateģiski nozīmīgas, kas būs strateģiski nozīmīgas. Mums ir jāraugās ne tikai uz geogrāfiskajām robežām un draudiem, jārunā arī par kibertelpu, mākslīgo intelektu un arī ekonomiskajiem rīkiem, dezinformāciju. Mums ir jāinvestē visās šajās jomās un mums arī jāpatur prātā, ka karš Ukrainā un palīdzība Ukrainai un Ukrainas tiesībām uz aizsardzību. Mēs tērējam savus resursus, kas ir jāatjauno. Tāpēc ir nepieciešama spēcīgā koordinācija plānošanā Eiropas kontinentā un arī sadarbībā ar Savienotajām valstīm. Un no manas personiskās pieredzes raugoties, mums nevajadzētu raudzīties uz Eiropas Savienību un NATO atsevišķi, pievienojoties Somijai un Zviedrijai, lielākā daļa Eiropas iedzīvotāji dzīvos NATO valstīs. Bet Briselē un mūsu administrācijas sistēmās plānojot resursus, šeit kaut kā neiet kopā. Mēs skatāmies uz NATO prasībām un vienlaicīgi arī skatāmies uz Eiropas aizsardzības prioritātēm. Un tas ir jāapvieno. Mums ir jāsadarbojas, lai varētu visefektīvāk izmantot resursus. Paldies, Mihail, vai tas nav
tāds kā polijas sapņu piepildījums. Polija vienmēr bija skeptiska par strateģisku autonomiju. Tagad ASV ir atgriezušās, un jūsu valsts arī pērk daudz no savienotajām valstīm. Vai viss virzās pareizā virzienā no jūsu personiskā skatu punkta, vai varbūt arī no jūsu valdības viedokļa? Es tomēr nepārstāvu valdību šeit, un es arī šo nostāju gribu saglabāt, bet ir daudz vienotības, domājot par šiem jautājumiem. Vai šī ir sapņu piepildīšanās? Es to mazliet citādāk pārfrāzētu. Iedomāsimies, ka ASV nebūtu iesaistījušies šajā cīņā, ne Ukrainā, ne Eiropā. Kur tad mēs būtu? Man tas pat šeit nav jāsaka, jo mēs to ļoti labi saprotam. Un jūs runājāt par neproporcionālo palīdzību no ASV, runājot par militāro palīdzību. Jā, viņi mums atgādina par 17 miljardiem un jautā, ko te jūs esat izdarījuši, bet arī kara gaita. Polijā mēs ļoti ātri redzējām un pamanījām ASV klātbūtnes palielināšanos. Mums ir vairāk kā 11 tūkstoši ASV kareivju, un viss bija sagatavots, lai viss notiktu. Nu, tādā ziņā sapņa piepildīšanās ir, ka Putins lika mums visiem pārbaudīt, un ASV teica, ok, mēs esam šeit, mēs esam klāt. Un pārējās NATO valstis arī iesaistās gan pakāpeniskāk. Protams, mēs uzticamies ASV, un es šeit pilnīgi piekrītu, ka mums ir jāizvairās no dublēšanās, bet mums ir vienlaicīgi jāpārliecinās, lai mēs resursus izmantot kopīgi, lai būtu spēcīgs šis Eiropas NATO pilārs. Tātad ir, jā, vai ir jābūt arī spēcīgam Eiropas aizsardzības pilāram. Mans personiskais viedoklis, jā, noteikti, bet šeit Varšavā domas dalīsies, kur puse politiskā spektra uzskatīs, ka nododam to visu NATO, pirksim visu no amerikāņiem, viņi ir tie, kas pieteicās šeit darboties. Otra daļa, un tā skaitā es pats, mēs uzskatām, ka ir jātīst Eiropas spējas un jāskatās ASV nacionālās drošības stratēģija, jāskatās, ka viņi vairāk koncentrējas uz Ķīnu, un šis laiks ir jāizmanto, lai attīstītu Eiropas spējas, bet tas ir kaut kas tāds, kam būs nepieciešama domāšanas izmaiņa, varbūt pat valdības izmaiņa Polijā, lai Polija kļūtu par daļu no Eiropas risinājuma, un es esmu pārliecināts, ka mēs par to arī runāsim. Tagad no Polijas, nonāk no Polijas uz Franciju. Nu, tas prasa garu ceļu un arī vērtējot strateģisku autonomiju. Līdz vai jūs raidojaties par to, ka tagad ar visu šo te attīstību un šo te ģeopolitisko stāvokli un arī to ASV spēcīgo lomu un NATO spēcīgo lomu, jums visiem klājas, visi dara daudz un labu, bet vai nav kaut kāds tāds līdzsvaru trūkums? Un kas varbūt eiropiešiem vajadzētu darīt drošības un aizsardzības jomām? Es domāju, ka mums jāraugās pozitīvi. Ir tīpaši tāpēc, ka mēs vērojam šo strateģisko pamošanos vai atmodu. Un pāris pēdējo mēnešu laikā mēs esam spējuši kolektīvi pieņemt pareizos lēmumus, ne tikai ievirzīt pareizi strateģisko kompasu, bet arī dažādus savus uzdevumus veikuši. Un, protams, mēs labāk spējam arī reaģēt uz šiem izaicinājumiem, ko rada sistēmiskais konkurents Ķīna. Bet mums, protams, jāraugās uz budžetu,
lai šodien pieņemtie lēmumi būtu ilgspējīgi laika gaitā. Mēs pēdējos 2-3 gadus atpaliekam, bet, protams, mums jāraugās arī uz inflāciju, uz citām bažām, un arī vēl viss tas, ko radīja Covid krīze, un mums tad arī jāpārstrukturizē mūsu arī ražošanas bāzi, lai mēs neatpaliktu tehnoloģiski, un lai mēs spētu uzņemties arī atbildību aizsardzībā pat krīzes gadījumā, kas varētu vēl parādīties papildus karam Ukrainā. Mēs arī nevaram aizmirst arī to, kas ir Afrikā, tuvajos austrumos, Klusa okeāna reģionā. Tā kā mūsu atkarība no mūsu amerikāņu draugiem saglabājas, bet mums tomēr kā eiropiešiem NATO ir jāuzņemās lielāka atbildība, un tieši to dara Francija, arī paaugstinot savu bruņoto spēku kapacitāti, un arī, lai varētu arī palīdzēt Rumānijā un tam līdzīgi. Un viss šis te jautājums par to, vai Eiropas Savienībā būtē NATO, tas viss jāizmirst. Mums jārunā par savstarpēju papildinošu darbību, lai mēs tiktu galā ar gaidāmajiem izaicinājumiem. Varbūt es pārfrāzēšu, vai šis ir strateģiskais kompass un koncepcija tiešām virzās uz šo mērķi, lai mēs pārvarētu šo dalījumu starp Eiropas Savienību un NATO. Šeit arī mums iepriekš tādā parādījās šāds jautājums. Es domāju, ka tieši to jau mēs arī darām, jo mūsu amerikāņu draugus nedaudz tā labā nozīmē pārsteidza tas, pēc cik lielā mērā eiropieši bija gatavi pieņemt jākpilnas lēmumus. Es domāju, patiešām tas, ka mēs jau strādājām pirms kara pie strateģiskā kompasa un plānojām veidot strateģisko koncepciju. Tas viss bija ļoti labi, tas ir labs sākums, bet tagad tas mums kopumā ir jāievieš. Un šajā brīdī mums tad jāsaprot, ka mums, piemēram, vēl ir tāda mājasdarba, kas Eiropas līmenī ir jāpadara, kas varbūt bija piemirsti. Bet ja mēs paraugāmies, kā mēs aizgājām no Afganistānas, mēs zinām, ka mēs pat bijām pateicīgi arī amerikāņiem par daudz ko, bet mums ir jādomā arī par šiem reģioniem, kur mēs paļaujāmies uz amerikāņu atbalstu, bet Eiropas Savienībai un NATO ir jāstrādā roku rokā. Domājam par piegāžu nodrošināšanu, arī vēršanos pret dezinformācijas stratēģijām. Patiešām šis nav NATO veicamais darbs, un es domāju, ka amerikāņi ļoti labi tur strādā. Mans viedoklis būtu tāds, ka Eiropas Savienība NATO tas ir atslēga, bet mums ir svarīgi arī Eiropas Savienības un ASV dialogs par stratēģiju, ir tīpaši attiecības ar Ķīnu. Manuprāt, runājot par harmoniju starp Eiropas Savienību un NATO, mums vajadzētu parunāt par šo te sievas māti šajā laulībā starp Eiropas Savienību un NATO. Nu, tas ir arī visu šo jautājums, vai to visu kapacitātu veido nodrošina ASV vai Eiropas Savienība. Es tikai gribēju pateikt, ka pirms es piedāvāšu jums iespēju uzdot jautājumus, un trīs veiksmīgajiem mēs piedāvāsim iespēju uzdot jautājumus. Vairums no Eiropas, absolūtais Eiropas Savienības dalībvalstu vairākums ir NATO, un tas ir tā interesanti, kas Zviedrija un Somijas ilgu laiku bija Eiropas savas dalībvalstis, tomēr gribēja savu drošību garantēt ar NATO. Un tā ir daļa no atbildes, kā politiķi un arī sabiedrība reaģēja uz to, kas notika pēc 24. februāra. Un Baltijas strateģiskā autonomija un Eiropas suverenitāte. Es runāju arī ar vienu no dalībniekiem šīs konferences, kolēģi Rīgā, kurš teica, tā bija strateģiskā autonomija no Krievijas. Nu,
no Krievijas, no enerģētikas avotiem un citām lietām. Tas sākās no 24. februāri. Tas, protams, ir varbūt citādāk tāds skatījums par to, kā šī strateģiska autonomija tika veidota. Varbūt drīzāk bez tā, nekā tas tika domāt sākotnēji mazākā SVI iejaukšanās, bet šajā situācijā tā tas nestrādā. Un es domāju, ka vissvarīgākais ir neizvaidot tādu atkarības stratēģiju, ne tikai no Krievijas, es domāju, ka tas ir beidzies, un tas beigsies saprātīgā laika posmā. Bet vēl ir bīstami aspekti. Vācijas valdība vai kanclers, kas varbūt tuvinās Ķīnai, kā pārdot, ne tikai kā pārdot šajā tirgu, bet arī kā iegūt kādus minerālvielas, kas nepieciešams. Tas ir bīstami, un mums arī jāsaprot, ka šī atkārība var veidoties citās vietās. Un nav vienkārši saprast, kāda ir fakti svarīgākā prioritāte šajā situācijā. Un strateģiskais kompass, kas ir strateģiskās autonomijas daļa, ja mēs raugāmies uz laiku pirms 24. februāra, tad koncepcijas bija pilnīgi citādākas. Un tomēr tā nepievēršas drošībai raugoties no Krievijas tāda radīto briesmu viedokļa. Tas it kā ir vairāk NATO jautājums. It kā viss ir veidots vairāk citām vajadzībām. Ir īpaši šeit mūsu reģionā mums ir jāraugās, ka uz to, ka mums ir svarīga drošība un drošība arī labās transatlantiskās attiecībās. Ja jūs pajautāsiet sabiedrībai, tad, protams, jums pateiks, ka tas ir pats svarīgākais. Un arī kā es vēl arī apvienotā karaliste ar visām tām šobrīd vētrām valdībā, arī kā tas atbalsta Ukraiņu. Nu, tā ir realitāte. Un raudzīsimies uz realitāti ar vaļējām acīm un skatīsimies, ko mēs varam darīt. Es zinu, jūs jau esat otrais no mūsu paneļa diskusijas dalībniekiem, kas pieņem Vāciju un Vācijas tendenci pārdot kritisko infrastruktūru netika draudzīgām varām. Bet kā es solīju, es tagad dotu iespēju uzdot jautājumus. Es redzu viens un Klādīma Jobā, mana kolēģa, sēž tur vidū. Un tad kungs tālāk telpā. Paldies, Klādīma Jobā no Vācijas. Liels paldies par Jānu, kas vadīja šo diskusiju un arī par visiem runātājiem. Tika minēts par šo Zeitenwende laiku maiņu, un nesen arī mūsu arī aizsardzības ministrs pateica, ka nu, Vācijai vajadzētu būt arī militārai varai. Bet es domāju, es gribētu pavaicāt, kādi ir jūsu sapņi, ko tad Vācijai vajadzētu darīt kā tādai militārai varai. Trīs vēlmes vai trīs tādas sapņi, ko jūs gribētu darīt, lai Vācija arī attīstītos kā vadošā tāda militārā valsts Eiropā. Tad iespēju kungam uzdot jautājumus. Vai jūs varat arī stādīties priekšā? Tims Railijs no Cambridges, apvienotajā karalistē. Es vienojos, ka mēs jokojāmies par apvienoto karalistē sākumā. Mans jautājums ir par to, tika runāts par Eiropas iesaisti NATO. Man ir ļoti vienkārši jautājums, ko jūs darīsiet ar pretizlūkošanas proti tajā ziņā, ka apvienotā karaliste vai nav Eiropas Savienībā. Kā jūs pārvarēsiet to? Nu, protams, Vācija ir kandidāte, bet arī savienotās valstis arī īpaši tā nepieņems to, kāda ir tāzī aģentu izmantošana. Un nu, ceturtā jautājuma daļa būtu, kā jūs samaksāsiet, lai izvēltotu šo te pretizlūkošanu pasaulē?
un ja mērķis arī ir Krievija. Diemžēl nav dzirdama runātāja. Diemžēl nevaram nodrošināt tulkotāju, tulkojumu runātāju nav dzirdama. Atvainojamies klausītājiem, bet diemžēl ir tehnisks problēmas ar skaņu no zāles. Atsāksim tulkot tikko, kā būs skaņa. I will definitely answer this one on in personal capacity because es atbildēšu to, kā man personisko viedokli par šo jautājumu ir daudzi dažādi viedokļi Polijā. Tas būtu perfekts moments spēcīgai Polijas, Vācijas centrāla Eiropas jaunadzinēji izveidošanai Eiropas drošības politikai, austrumu politikai. Tas nenotiek. Un es teikšu, ka tas nenotiek, ka tāpēc tas, ko es redzu, ka iespējams, tas mazliet tā kā notiek, bet noteikti pārāk lēni. Tas, tā kā runā, uzrunājot jūs kā Vācija, bet tas nenotiek arī mūsu pusē. Polijas, Vācijas attiecības izmanto iekšpolitikas nolūkiem. Ir lieliski iespēja raudzīties uz priekšu, bet tā vietā mēs raugāmies atpakaļ. Un tas ir kaut kas, kas var mainīties tikai, ko var izmainīt tikai vēlēšanas, bet ir reāla iespēja. Un Klaudija uzdeva lielisku jautājumu par cerībām. Un ja Vācija varēs uzturēt šo steidzamības momentu, tad cerība būtu, ka Vācija uzņemas reālu lomu visā NATO aizsardzībā, austrumu flanga aizsardzībā, piemēram, piedaloties uz vietas un nevis atbalstot Lietuvu no tāluma, nodrošinot, ka mums ir pareizie līdzekļi, ka mums vienmēr nav jāpaļaujas tikai uz amerikāņiem un galu beigās mums ir funkcionējuši Bundesvērs. 100 miljardi ir paredzēti, lai Bundeswehrs varētu atbilstīgi darboties, un es ceru, ka tas turpināsies arī pēc šī 5 gadu plāna. Ja ir atvērtība, lai gan arī manā galvaspilsētā tā nav
viennozīmīga. Ja vēlaties komentēt par Vācijas vadošo lomu, un tad runāsim par izlūkošanas jautājumiem. Daudz kas jau ir teikts par Vācijas jautājumu, un ir labi, ka Vācija ir uzsākusi, ir paziņojusi par 100 miljoniem, bet ir jāraugās uz realitāti. Nav tik viegli noķert Ameriku tehnoloģiju jomā. Un kas, ko paziņoja ASV, ka viņi ieguldīs augstefektīvās mikroshēmās, un Eiropā vēl joprojām norisinās diskusijas, tas nozīmē, ka šeit ir milzīga starpība. Tāpat arī strateģisko bombardēju iegāde Vācijai, tas liecina, ka nepietiek spēju, un mēs nevaram gaidīt 10-15 gadus. Drošības draudi ir šeit, un mums jādomā, kā tikt ar to galā, kā tos risināt. Tam ir jānotiek noteikti pirms 10 gadiem, un tāpēc man ir zināmas šaubas, bet virziens ir pareizais, un mēs ceram, ka Vācija to arī darīt, bet ja viņu galvenā doma ir vienkārši mainīt nozari, es teiktu, ka tā ir revolūcija, tās tiešām būtisks izmaiņas. Jūs runājat par enerģētikas nozari, jā, protams, par resursiem, kas nāca no Krievijas un bija lēti un būs grūti ātri pāriet uz augsta līmeņa tehnoloģijām. Tas nav viegls uzdevums. Vēlties piebilst? Jā, ļoti ātri. Acīm redzot, Francijai un Vācijai ir šī sadarbība, ir līgums, ir ceļakarte, kas mums jādara kopā. Un es teiktu, ka mums būs iespēja paplašināt šo sadarbību un tālāk jau pārnest uz Eiropu, bet tīri personiski un pavisam īsi. Mēs nevēlamies, lai tas noved pie scenārija, kur Vācija pērk no ASV un noliek to Vācijas plauktos, bet lai viņi pirktu no ASV un Eiropas un nodrošinātu, ka šie resursi ir pieejami tad, kad tie ir vajadzīgi. Reizēm šeit iesakās tādas kā šaubas saistībā par liekļu izmantošanu, un karš Ukrainā demonstrē, ka mums ir nepieciešams aprīkojums, bet mums ir jāvar arī to izmantot un uzņemties risku, un es teiktu, ka tāds arī būs. Jā, skaidras ziņas, skaidras viedoklis arī par Vācijas iepirkuma idejām un Vācijas gatavību tos izmantot. Kalinda, es gribētu apkopot šos trīs viedokļus. Protams, ne tikai Vācija, bet visi Eiropā investē, un tas ir jādara aizsardzības saprīkojumā. Ir jāinvestē aizsardzības industrijā Eiropā. Tomēr, lai gan mēs nedrīkstam paļauties tikai uz citu iespējām, NATO tomēr saglabā kritisko lomu Eiropas aizsardzībā, un tāpēc ieguldījums no citām NATO valstīm, kas nav Eiropas Savienības dalība valstis, un tas attiecas arī uz izlūkošanu un citām spējām, kur mums ir jāpapildina vienam otru, jāsalāgojas un jāpalīdz otram. Raugoties uz izvēli par to, vai NATO, Eiropas Savienība, vai visi, kas iestājas pret Krievijas agresiju, vai visiem pietiks spēka un uzņēmības to darīt, nu mums nav izvēles. Tas ir kļūst par globālu jautājumu. Mums šis ir jārisina, un tas atkal attiecas ne tikai uz teritoriālo domēnu, bet arī citām jomām. Mums ir laikam jāizsludina pēdējais komentāru rauns par Ķīnu, Krieviju un arī par izlūkošanas aspektu. Alis, vai varat
gribētu lūgt jūs komentēt par izlūkošanu. Jā, paldies par jautājumu. Protams, izlūkošana ir ļoti nozīmīga. Mēs varam būt lepni, ka stratēģijas kompas ir izveidots pamatojoties uz kopējo draudu novērtējumu. Protams, izlūkošanai ir ļoti svarīga loma arī autonomijas jautājumā, jo tas ļauj izvērtēt, analizēt situāciju un attiecīgi pieņemt lēmumus. Es nedomāju, ka šeit ir kādas neskaņas starp to, ko Eiropas Savienība var darīt, jo iztrūkst kopējā izlūkošanas mehānisma, jo Eiropā ir valsts, kas var šo jautājumu nodrošināt. Un papildus tam Eiropas Savienības valstīm ir intensīvas sadarbība, intensīvas attiecības ar citām valstīm. Es gribu pabeigt uz pozitīvas noskaņas. Jautājums par Ķīnu un Krieviju, vai Eiropas valstīm pietiks spēks saglabāt vienotību? Es negribu, lai jūs to apšaubītu. Es gribu jums jautāt, kā to izdarīt? Jums tagad man ir jāizskaidro, kā mums var izdoties saglabāt šo vienotību attiecībā uz Ķīnu un Krieviju, lai viņi mūs nesadala pa gabaliņiem un neapēd brokastīs. Jā, mums ir izcinājums. Mēs vakarā par to runājām. Protams, tas ir pārbaudījums, tas ir tāds kā tests. Un galvenais, vai mums pietiks spēka, ir, vai mēs to atzīstam. Šeit ir, protams, geogrāfiskas atšķirības, bet ja mēs to atzīstam kā eksistenciālu momentu, kāds tas ir, un tas, kādu lomu spēlē karš Ukrainā, mums tas ir, šī ziņa ir jānes arī sabiedrībā, un mums ir iespējas to izturēt, jo es pilnīgi piekrītu. Tas nav kaut kas, kas beigsies šo ziemu vai nākamo pavasaru. Šis ir ilgtermiņa konflikts. Nu, vai mēs to saucam vai nesaucam par kāru, tas ir cits jautājums. Mums ir jāsaprot, ka tas ir ilgtermiņa. Un tas ir jāpasaka sabiedrībām un jāapvieno sabiedrības. Un tagad došu vārdu kādam, kas to jau ir mēģinājis darīt un darīs savā sabiedrībā. Es jau atbildēju zināmā mērā. Nu, ja mums nebūs šī spēka, tad es varu piedzīvot laiku, ka arī maniem darbiem būs jākaro, jo tas jau neapstāsies Ukrainā. Nemaldināsim paši sevi un rīkosimies gudri, tālredzīgi un ģeopolitiski. Paldies arī par ļoti ātro komentāru. Un kas man rada bāžas, vai Eiropas Savienībai pietiks spēka un uzņēmības? Nu, kā to labāk pasaka, realistiski raugoties, kas notica kāru Ukrainā? Tas varētu būt iesaldētais karš un zināmā mērā miers, kas patiesībā nav miers, bet iesaldēts karš. Cik spēcīga būs Eiropas Savienība šajā situācijā? Un es ticu, ka Ukraiņa uzvarēs šo kāru, bet vai ar to pietiks, lai mainītu Krievijas sabiedrību? Es gribēju, lai jūs man pasakat, kā mēs panāksim to. Es domāju, ka vismaz daļā Eiropas Savienību būs jārēķinās sabiedrības reakciju, varbūt kā panākt mieru un kā panākt ieguvumus un kā pārdzīvot šo un nākamo ziemu, kas ir bīstami. Jā, Alice. Jau viss tika pieminēts, es jālos tikai piebilst, ka mums ir nepieciešama ilgtermiņa stratēģija, konverģences stratēģija Eiropas valstīm.
Tas šeit ir jārunā par neseno samitu oktobra sākumā, proti nodrošināt, lai visas valstis Eiropas kontinentā ieņem vienādu nostāju pret Krieviju un Baltkrieviju. Tie ir ļoti būtiski jautājumi. Mums ir jādefinē politiskie mērķi un ir jānodrošina politiskā konverģence. Un atkal to nedrīkst darīt institūciju līmenī. Tas ir politiskais mehānisms, kāds mums būtu jāizteno tuvāko gadu laikā. Liels paldies! Paldies, ka devāt cerību noslēgumā, ka tas ir izdarāms. Protams, arī brīdināju jums. Un tam būtu jāiedvesmo mūs strādāt, lai panāktu spēcīgus rietumus, spēcīgu Eiropas Savienību. Un tas būs arī vadošais naratīvs šajā konferencē. Tagad nopelnītā kafijas pauze. Paldies par pacietību un paldies lieliskajiem paneļa diskusijas dalībniekiem. Paldies!